Re, viss ēters ir te! Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī pirmo reizi iestudē ekstravagantā franču dramaturga, aktiera un producenta Sebastiana Thierry lugu. Režisors Intars Reštens izvēlējas darbu Mamo. Tā ir absurda traģikomēdija un reizē drāma, kas tik ļoti raksturo šo laiku ar būtiskiem jautājumiem. Kur aizvedīs civilizācijas procesu un vai mēs neesam pazaudējuši cilvēcību, sekojot straujiem dzīves tempam? Mamo pirmizrādi piedzīvos 18. februārī. Mēģinājumu skatījās mūsu kolēģa Ilze Stranga. Bomba. Nosaukums ir milzīgi garš. Absurdi, komiska traģēdija, punkts, kliedziens divos cēlienos, Momo ar trim izsaukuma zīmēm. Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra aktieri izrādes Momo mēģinājumā tver brīdi, kad absurda traģikomēdijā uz skatuves pirmo reizi uznāk suns. Izrādes viens no trumpiem izspēlēts. Bet tomēr neatkāpjas doma, un ja nu pasaulē dzīvā būtne ar savu mīlestību vairs nebūs saistoša. Tās trīs izsaukuma zīmes ir tikai tāpēc, ka tas ir kliedziens šodienas sajūtai, ja? Kur mēs virzāmies. Vai komunikācijā, vai politikā, vai biznesā, vai tehnoloģijas, inovācijas. Ja? Nu, viss, uz kurien mēs virzāmies, viss vērtīmais. Režisors Intars Rešatins stāst par ģimeni, kuriem nav bērnu, un lielveikalā satiktu puisi, kurš viņu ratiņos ieliek brokastu maicējumu, pārvērš par fantāzijas lidojumu. Kļūda un nejaušība rada absurdu. Šī izrāde ir kā kliedziens sajūtai par to neprātu, kurā atrodamies un kur kopā virzāmies. Režisors ļoti tiecis, lai viņa fantāzijas lidojumi atklātu lugas stāstu. Viņš pat izdomā vairāk un lugas sniedz iespēju fantazēt. Te katra mazā nianses ir uz galvas pagrieziena, viss ir būvēts, jā, un arī es esmu mēģinājis arī tās situācijas aktieriem padarīt absurdas, viņus ielikt absurdi komiskās situācijās, lai tas spēles veids būtu arī viņiem saistošs un interesants un skatītājiem pārsteidzošs. Franču dramaturga Sebastiana Thierry lugas Momo aktieru sastāv režisors papildinājis. Izrādē būs divi sastāvi, un mātes loma atveidos divas teātra zvaigznes. Tur ir viss, ir ļoti dziļas, ļoti lielas jūtas arī šeit. Nu, tā ir loma, kur tu vari ļoti daudz transformēties. Tas ir stāsts par sievieti, kurai nekad nav bijuši bērni. Viņa ir ļoti cilvēcīga, droši vien mīlestība uzvarēs visu. Mātes mīlestība, cilvēka mīlestība, vīriešu mīlestība pret sievieti, visu aptverošu mīlestība. Diemžēl, tagad ir tāds laiks, kad esam viens pret otru kļuvuši nevērīgāki. Mīlestība ir pati svarīgākā. Dzīves tempa spogulis ir arī modernās tehnoloģijas. Būtiski izrādes sastāvdaļa atklājas jau plakātā un video stāstā, kas fotografēts un filmēts zem ūdens. Momo scenogrāfiju veido Kristaps Skulte. Pirmizrāde 18. februārī. Ilze Strenga, Kristaps Dobrovskis, Latvijas televīzija.